Sāksim mēs ar lielo ģeopolitiku, ar lielo politiku. Gal galā tas arī skars, un mēs konkrēti runāsim par lietām, kas skar mūsu lielos austrumu kaimiņus. Taču tuvākais gads, pusgads, nu kā kuram daudz valstu politiķiem, pirmajām personām, šis laiks būs ļoti nozīmīgs, nu, Valdim Zatleram gal galā vasarā, iespējamā pārvēlēšana vai nē. Nu, Nicolas Sarkozy arī visticamāk ir sācis gatavoties prezidenta vēlēšanām Francijā, par ko mēs jau runājām pagājušo nedēļu raidījumā. Viņš jau tagad šobrīd mēģina ieviest kārtību un būt tas labais un stingrais puisis divās valstīs. Es šeit runāju par Lībiju un par Côte d'Ivoire. Nu, jau tur Kariņš iet vaļā. Nu, tāds demokrātijas vārdā Kariņš, kurā Sarkozy vadītā Franču armija piedalās. Nu, labi, lai ar tām visu, gan jau viņi tiks paši galā un izlems, kas būs šīs valsts prezidents, daudz grūtāk saprast, kas notiek Krievijā. Tur arī pēc gada prezidenta vēlēšanas. Un visu laiku un visus šos gadus ir, nu, bez maz vai jāsaka, bijis tā, ka šis Krievijas simbols, divgalvenais ērglis, ārkārtīgi labi raksturoja to situāciju, kas Krievijas politikā šos gadus bija. Divi, viņi ir divi. Tā kā šim ērglim ir divas galvas, tā arī tur, nu, ja ne gluži sijāmas dviņi, tad visai grūti izprast, kurš spēlē pirmo viju. Es šeit domāju Krievijas prezidentu Dmitriju Medvedevu un premjerministru Vladimiru Putinu. Mēs nolēmām parunāt un arī papētīt šo tēmu, jo laiks gads priekš lielās politikas, tas ir ļoti maz, viss tur noteikti jau rit pilnās parā, ja to arī vēl neredz. Āris Jansons ir paskatījies, kas šobrīd tur notiek, un atsevišķi signāli liek domāt, ka cīņa ir sākusies, jo, nu, nezinu, kā to nosaukt, varbūt, ka pie mums studijā šeit būs arī viesi, un mēs runāsim par šo tēmu tālāk, kā sakot, viedokļus un komentārus uzklausīsim, varbūt domās savādāk, taču izskatās, ka notiek jau tāda, kā, nu, iezīmēšana, teritorija iezīmēšana, Dmitrijs Medvedevs visai agresīvi, šur tur ir vērsies pret Vladimiru Putinu, kas, nu, līdz šim tā nav bijis, nu, un arī otrādi mazliet tas viss ir. Tātad sāksim mēs ar manu kolēģi Āri Jansonu sižetu, un tad turpināsim šeit ar sarunu studijā. Kopš pagājušās vasaras komentētāji saskaitījuši vismaz 4 gadījumus, kuros publiski izpaudušās tandēma varoņu domstarpības. Medvedeva pārmetums Putinam par izteikumiem Lībijas sakarā bija nepierasti ass un vedināja domāt, ka ar divvaldību tomēr nav viss kārtībā. Premjerministriem taču nemēdz būt personiskais viedoklis. Tagad Maskavas lietu eksperti bāž lakmusa papīru it visur, kur jūtama divu līderu nevienprātība. Prezidents un premjers tikko pretēji novērtējuši investīciju klimatu Krievijā. Putins uzslavēja ap 40 miljardu dolāru tiešās investīcijas kā pozitīvu dinamiku, salīdzinot ar 2009. Gadu. Bet Medvedevs par vēlamu nosauca 60 līdz 70 miljardu līmeni un aicināja Putina vadīto valdību kapitāla ieguldījumus piesaistīt enerģiskāk. Tandēma domas dalās arī jautājumā par spēcīgas labējās partijas tapšanu Krievijā. Ņezavisamai gazeta raksta, ka šāds projekts vispār varot izjukt, jo Putins ļoti neesot vēlējies tādu partiju, bet labu attiecību uzturēšanai ar Medvedevu projektam piekritis. Tagad, kad iesaistīties, tajā atteicies vicis premjers Igors Šuvalovs, noprotams, ka Putina nostāja gūst virst roku. Premjeram tuvā izmeklēšanas komiteja, izmantojot ziņas par prezidentam tuvā ģenerālprokurora dēla saistību ar nelegāliem kazino, sāka operāciju, lai atstādinātu ģenerālprokuroru. Naftas kompānijas TNKBP Krievijas akcionāri saplūcās ar Rosneft galvu vicepremjeru Igoru Sečinu, un prezidents lika saprast, ka stāv akcionāru pusē. Krievijas prezidenta aicinājumu izvākt ministrus no valsts kompāniju direktoru padomēm daļa mediju uzskata par Medvedeva nopietnas apņēmības liecību, un jo sevišķi vērš uzmanību uz to, ka šādu posteni firmā Rosneft jāstāj ietekmīgajam vicepremjeram Sečinam. Vienlaikus gan neizpaliek pieņēmums, ka bez Putina ziņas un klusas piekrišanas tādai personībai Medvedevs klāt neķertos. Un tomēr pretrunas, kuras ilgi tikušas uzdotas par Berzi, premjera un prezidenta aparātu starpā, pēdējās nedēļās daudz uzkrītošāk atgādina abu tandēma dalībnieku kašķošanos. Ārzemju apskatnieku versijās par Maskavā notiekošo tiek būvēta vecā schēma. Medvedevs atrodas rietumu vērtību nometnē, Putins simbolizē pret atlantisko konservatīvismu. Putins visādi atrodas izdevīgākās pozīcijās, jo elites un iedzīvotāju acīs izrāda Krievijas interešu un vērtību aizsardzību, un piedevām viņu atbalsta militāri rūpnieciskais komplekss. Putins mīl spērt neprognozējumus soļus, un tos no viņa acīm redzot sagaidīsim drīz, ja lietas ir tik nopietnas, kā šķiet lielai daļai vērotāju.
Izsakoties regulārā Baltijas fóruma dalībnieka uzņēmēja un politologa Igora Jurgensa vārdiem, aiz Kremļa mūriem pastāv divpartiju sistēma – Putina stabilitātes partija un Medvedeva progresa partija. Ņemot vērā krievu vēlētāju konservatīvo domāšanu, atklātā priekšvēlēšana cīņā viņi visdrīzāk balsotu par stabilitāti. Abu līderu šķietami nenogremdējumie reitingi tomēr sākuši slīdēt lejup. Viņu un valdošās partijas reitingu lielā mērā grauj tā sauktais sadzīves pesimismas. Medvedevs varētu uzvarēt 2012. Gada vēlēšanās tikai tad, ja Sāncensim atņemtu administratīvās un finansu sviras, ko dot premjera amats, kā arī iespējas ikdienas režīmā demonstrēt visos galvenos tālrādes kanālos savas rūpes par tautu. Bet vēl viens moments. Domājot par Kremli, bieži piemirstas, ka runa jau nav tikai par divu līderu ambīcijām, bet arī par birokrātijas klanu spēkošanos par to, kas tiks pie lielā pīrāga nākošajos 6 līdz 12 gados.